Ok. Šodien vajadzēja atsākties tiesvedībai digitālās televīzijas krimināllietā. Augstākā tiesa pagājušā gada beigās atgrieza apakaļ otrā instancē. Tātad gada apakaļ bija zināms, ka būs tiesāšanās turpināsies. Tiesāšanās datums, šodienas datums tika tiesa nozīmēt mēnešiem iepriekš. Visi ieplānojuši savus laikus. Apsūdzētie advokāti, tiesa, visi šodien, kā tam būtu arī jābūt sanāk, uz tiesu. Nu, ko mēs uzzinām? Mēs uzzinām, ka prokuratūra nav gatava uzturēt esošo apsūdzību. Sapratuši, ka to nav iespējams nekādā veidā uzturēt. Bet jaunu nav uzrakstījuši, vēl domās, vēl rakstīs, kāda tad tagad ir apsūdzība, ko viņi ir gatavi uzturēt. Attiecīgi tiesa nevar notikt, jo to apsūdzību, kas ir, to pats prokuratūra ir sapratus, ka nav, tas nav iespējams. Tas ir smieklīgi, nožēlēm, absurdi. Bet, vajag tomēr kaut ko jaunu izgudrot, un tas, protams, nav tik vienkārši. Un vajadzīgs laiks. Mēs cik laiks prokuratūrai, lai izdomātu jaunas apsūdzības. Un viss, nevaram šodien neko skatīt, jo nevaram. Esošo apsūdzību neviens neuztur, jaunas nav, atteikties no apsūdzības. Arī prokuratūra neatsakās. Vajadzīgs viņam laiks. Tātad, vēlreiz, 20 gadi ir šai lietai. 20 gadus valsts uztur apsūdzības. Un šodien noskaidrojas, ka nezinām īsti jāpagroza kaut kas, tā apsūdzība, ko mēs uzturam, tas nebūs īsti neies cauri, vajadzīga jauna kāda, nezinām, jāpadomāsim vēl. Bišķi, mums vajag bišķi vēl laiku, lai padomātu. Kāda tad ir šī tagad jaunā apsūdzība? Lūk, es to vērtēju, ka pilnīgi nepiedodam procesu vilcināšanu. Es to vērtēju, ka ņirgāšanos par mums, apsūdzētajiem, par tiesu. Ir pat grūti kaut ko vairāk komentēt. Prokuratūrai ir kāda ir prokuratūras aizbildinājumi? Prokuratūras aizbildinājumi tādi, ka mums ir jauna prokurora, jauna simpatiska sieviete. Iepriekšējais prokurors vienkārši aizgājis izdienas pensijā, pārdomājis, viņam apnicis prokuratūrā laikam strādāt vienkārši. Viņš ir aizgājis izdienas pensijā un tagad grib būt advokāta palīgs, kārtos eksāmenu. Ir nozīmēta jauna prokurora. Un jauna prokurora saka, ka viņai nav laika bijis pietiekami iepazīties to lietu. Un tā. Es tam ticu. Iespējams, ka tā ir. Iespējams, ka viņa nesen tika nozīmēta. Viņa saņēma šo lietu. Izlasīja šīs, teiksim, esošās absurdās, viss drausmīgo to apsūdzību. Saprata, ka ar tādu viņa nevar neko iet. Viņai ir jāraksta viss no jauna. Un viņa to nav paspējis izdarīt. Droši vien, ka tā ir. Bet tā nav mana problēma. Mani apsūdz prokuratūra kā institūcija. Prokuratūras pienākums bija šodien būt tiesā un uzturēt apsūdzību. Prokuratūra zināja, ka viņiem šodien jābūt tiesā un jāuztur apsūdzību gadu iepriekš. Prokuratūras vispār protestu dēļ mēs tā esam. Prokuratūra restīvi tātad, patiesībā prokuratūra bija vairāki gadi, lai sagatavotu šai dienai. Vairāki gadi, kad viņi iesniedza. Augstākajā tiesā cerēja, tātad droši vien lūgums tiks apstiprināts, viņi jau tātad tad zināja un plānoja un cerēja, ka būs šis process. Vairāki gadi viņiem bija laika. Nepietiek viņiem laika. Tā ir Stukāna atbildība kā ģenerāla prokurora, jo viņam kā institūcijas vadītāja. Pēc tam Stukāns zina šo lietu no galvas, viņš bija tiesnesis pats. Pats varēja rakstīt apsūdzības. Jo viņam bija jānodrošina, lai prokuratūra tātad uztur apsūdzību. Ko prokuratūra nedara? Prokuratūrai vajag vairāk laika. Pagājuši 20 gadi. Vēl vajag laika. Tātad, lieki teikt, ka tad, ka prokuratūra tagad izgudros jaunās apsūdzības, tagad mēs uzzināšu, par ko es tagad esmu apsūdzēts. Jo
Es esmu apsūdzēts visu laiku. Bet par ko? Nu, par ko tad tagad beigu versijā? Es esmu apsūdzēts. Ko es izdarīju? Ne tā. Ar kādām darbībām es pārkāpu kādu likumu, un tā, to tad es uzzināšu tagad, kad prokuratūra beidzot uzrakstīs jaunās apsūdzības. Ja tas kādam liekas normāli viss šis, lūdzu rakstiet man komentāros. Es gribu, kā saka, ar jums parunāt, ja ir kāds šajā valstī, kuram liekas, ka šis ir kaut attāli normāli. Ja? Paldies par uzmanību.